top 5 piektā vieta. Kaufmanis iedod prezentiņus neīsajam Džekam un Vaņaņa Ļubovs ar kreisās rokas kapli nocērt pietai galvu. 4. Vieta. Nu jau kauča paceļ bērzu, tad izstiepi šelīti un ar apļa piroeti iežonglē bumbu grozā. 3. Vieta. Gatsons piedalās čehu braukšanas slalomā un noliek eksāmenu ar muguru pret garāžu. Artūrs Strēlnieks apmaldās zaļajā mežā, bet atrod gan sevi, gan savu bumbu. Cauri koku biezoknim tiek pie saules un punktiem. 2. Vieta. Kristaps Janičenoks paceļ gaisā bumbu un Kasparu Bērziņu. Bērs arī lido un nosēdina Boeingu čehu grozā. 1. Vietam!